lūgu, kā no mediju puses izskatās gan starptautisko, gan arī Latvijas sporta organizāciju rīcība? Skumji, man skumji šobrīd dzirdēt šos trīs lielos kungus blakus, kuri runā, jā, mēs tur kaut ko darīsim, bet ka vajag saskaņot viedokļus, tikmēr Kijevā sprākst raķetes. Nu, čeļi, nu, ko mēs te darām? Varbūt mēs varam tomēr vienoties jau ātrāk. Ja? Tas ir 21. Datumā Putins spēra pirmos soļus, atzīstot šīs te divas okupētās teritorijas par atsevišķām valstīm. Nu, tad jau bija jāveido šīs darba grupas, ko, kādas mēs soļus darām turpmāk. Ja? Un tas bija skaidrs, ka būs karš. Nu, taču nestāstiet man, ka 200 tūkstoši karavīri tur ir tā patās. Ja? Tikmēr mēs atveram šobrīd Starptautiskās kamaniņu federācijas lapu, atveram Latvijas futbola federācijas lapu, hokeja federācijas lapu. Jūs esat šodien dzirdējuši vārdu Vladimirs Putins, agresors. Jūs esat dzirdējuši no Vadim Ļašenko paziņojumu nost ar Vladimiru Putinu. Šādu agresoru mēs nepieļaujam. Nu, neesam dzirdējuši. Tas ir jūsu nostājas. Tas ir jūsu nostājas, nevis federācija. Bet labi, nedaudz paskatāmies. Polija, Čehija, Zviedrija, futbola federācijas, nu neviens nesaka nost ar Putinu. Viņš pasaka, mēs nespēlēsim pasaules kausa kvalifikācijas spēles. Tur ir skaidru un gaišu noteikts, ka Krievijas agresija nosūda. Anglijas futbola asociācija arī pasaka, mēs ar Krievijas izlases nespēlēsim. Viņi nesaka, mēs ar Putinu nespēlēsim. Nu, ne, viņi nosūda Krievijas agresiju un skaidru pasaka tieši. Arī starp citu Kalvīšu kungam var oponēt Somijas federācija pateikusi savu nosūdu. Nostāju pirms vēl padomas sēdēm, ka viņi nespēlēs. Mēs arī esam pateikuši savu nostāju. Mēs arī esam pateikuši, ka nespēlēs. Mēs jau to pateicu jau ceturtdien, nevis vakar. Bet tas bija vairāk drošības apsvērumu dēļ. Nē, nu, spēlētāju drošības apsvērumu dēļ, kas tomēr ir būtiska atšķība, kā to pasniedz, vai mēs nespēlēsim agresoru dēļ. Šajā gadījumā es saprotu, kad ir skaļi politiskie paziņojumi, un es domāju, ka šie politiskie paziņojumi viņi ir pieteikoši skaidri paust. Bet šajā laikā ir praktiskas lietas, pa kurām es runāju, un kuras mēs organizējam reāli, ar reālu palīdzību, nevis ar lozungiem, Strādmaņa kungs šeit. Tas, ko mēs visi saprotam ar agresoru un ko mēs saprotam ar konkrētas valsts vadītāju Putinu, kas ir šo karu uzsācis, es domāju, ka šeit neviens nav jāģitē. Šeit ir konkrēta situācija, un konkrētā situācija, es domāju, katra no federācijām šobrīd rīkojās tajā skaitā, lai sniegtu palīdzību saviem tuvākajiem kolēģiem vispirms Ukrainā, lai nodrošinātu viņu drošību, lai nodrošinātu visu to palīdzību, kas viņiem ir nepieciešama. Un tad nākamais ir šie politiskie paziņojumi, ja, kur faktiski jau reāla darbība ir bijusi. Ja, gan no Starptautisko federāciju puses, gan no Nacionālo federāciju puses. Un tas, ko teica Kalvīšu kungs, šī darbība tajā skaitā starp starptautiskajām federācijām šobrīd ļoti rūpīgi tiek koordinēta. Ja, tajā skaitā es zinu, ka šovakar ja nemaldos Starptautiskajai hokeja federācijai padomas sēde, ja, kur attiecīgi ir lēmums sagatavot. Šeit neiet runa tikai par politiskiem paziņojumiem, šeit iet runa par rūpīgi leģitīmi sagatavotiem juridiskiem lēmumiem, apzinoties katru tālāko darbību. Nu, jā, es saprotu ļoti labi, bet šodien braucot uz šeit, es vēl pēdējā brīdī apskatījos Kamaniņu federācijas mājaslapu. Ko cilvēks pirmais, jebkurš līdzitais, jebkurā pasaules malā, atverot vaļā pirmo lapu, neejot dziļāk iekšā, neatradīsiet. Nosodījumu vai paziņojumu. Paskatieties Instagram konts un paskatieties Twitter konts. Jā, bet es gribētu nedaudz par citām lietām. Skaidrs, ka emocionāli mēs visi pārdzīvojam šo karu Krievijā. Nav, tas Ukrainā, tas nenozīmē, kad tas, kas skaļāk runā, tas vairāk jūt līdzi. Tas ir pirmais, ko es gribu pateikt. Otrais. Tiešām mēs nodarbojamies ar praktiskām lietām. Mēs jau piekdienas noorganizējām, Latvijas hokeja federācija noorganizēja iespēju Harkovas U16 bērnu komandai pārbraukt uz Latviju, jo viņš jau sestdien, svētdien spēlēja Ungārijā turnīrā, un viņiem nav kur atgriezties. Viņiem jābrauc ir uz kara zonu, un šobrīd viņi kādu nedēļu uzturēsies Polijā, un pēc tam viņi brauks uz Daugavpili. Es ar Daugavpils mēri jau piekdien vienojos, ka Daugavpils hokeja internāts uzņems šo komandu. Šodien Ukrainas hokeja federācija palūgus mums vēl divas bērnu komandas uzņemt Latvijā. Un mēs esam runājuši gan ar Valmieras pašvaldību, gan ar Jelgavas pašvaldības hokeja skolā. Viņi gatavi to darīt. Tās ir tās praktiskās lietas, kas mums jāpalīdz. Starp citu, Ukrainas hokeja federācijas prezidents šobrīd ir karā.
Viņš ir frontē. Ja? Tā kā mēs nevaram šobrīd tikai nolaisties līdz emocijām. Šeit arī vajadzīgas kādas praktiskas darbības. Es arī gribu pateikt, ka mēs arī katru dienu turam kontaktu ar Ukrainas futbola federāciju prezidentu, gan ģenerālsekretāru, gan man pašam ir radinieki Ukraiņā, gan tevs no Ukrainas, gan vecmāmiņa dzīvo Odesa. Un es pārdzīvo, protams, katru dienu jāseko līdzi situācijai, un mēs jau piedāvājam arī Ukraina federācijai, ka viņi tiesneši var apkalpot mūsu čempionātu, gan bērni var arī atbraukt uz Latviju un dzīvot Staicelē, ja viņi grib, un mēs esam gatavi palīdzēt, bet šobrīd nav runa par tāda veida atbalstu. Šodien ir runa, lai izdzīvot, un tas ir pats galvenais. Ja. Un pēc tam nākamais solis, protams, būs, lai atbalstītu un meklēt veidos, kā mēs varam palīdzēt viņiem. We'll be right back.